Gandrīz autentiska situācija. Žurnālisti, tiesneši, līdzjutēji, varbūt tikai saule tā nekarsēja, kad TTT Rīga sacentās ar sportistēm no Ļeņingradas. Aktrise Agnese Budovska attēlo filmas galveno varoni. Bezbailīgo basketbolisti Dzidru Karamīševu uztup. Notikumi ir izcinās aizvadītā gadsimta 50. Gados. Dzidra bija komandas pirmā kapteina. Viņas brālis bija dienējis leģionā un dzīvoja ārzemēs. Tas personīgais brāļa meklēšanas stāsts, kas parāja līdz visu TTT komandu, jo viņa ilgadēja pirmā kapteina, pēc tam trenera. Un šis basketbols kļūst kā tāds līdzeklis, lai iedvesmotu cilvēkus Latvijā tajā laikā. Uzbruk TTT! TTT Rīga jeb zelta meitenēm, kā viņas dēvēja, izdevās 12 reizes pēc kārtas izcīnīt PSRS čempionāta zelta medaļas un 18 reizes pēc kārtas uzvarēt Eiropas čempiona vienība kausā. Trīs no viņām tika godinātas arī filmēšanas laukumā. Tikai žēl, ka varbūt drusciņā ātrāk vajadzētu to filmu uzņemt. Nu, tiešām, ka ļoti daudz jau aizgājis mūžībā. Un... Jebkur, kur mēs braucām ārpus Latvijas, Eiropas kausā, kad spēlējām, mēs vienmēr uzsvērām to, ka mēs esam no Latvijas. Lai kā gribēja mums piesiet to Padomju Savienību, bet mēs vienmēr uzsvērām, ka mēs esam no Latvijas. Un esam daudzreiz dzirdējuši šo frāzi fašistka, ļoti daudzreiz. Tas mums bija tā, kā saka, sāpīgi. Bijušās spēlētājs atzīst, ka nagi neiespaņemt bumbu rokās. Filmēšanas laukumā ir gan profesionālas aktrises, gan arī profesionālas sportistes. Es skatījos, tu diezgan labi jau met pa grozu. Tur paldies manam trenerim Kristapam Saulītim, jā. Viņš ir ļoti pastrādājis ar manu metienu. Es jau saņemu komplimentus arī no profesionāliem spēlētājiem par to. Lai savu paldies. Es jau pati, zin kā, es kā tāda nulīte. Tā, nu, labi, tagad mēs ejam uz priekšu un kaut ko mācamies. Man nav priekšstata par to, kas ir pareizi, kas nav un kā man māca, tā es daru. Filmas režisors Dzintars Drēbergs arī pats kādreiz spēlējis basketbolu. Pamatā filma ir uzfilmēta, bet skatītāji to varēs novērtēt nākamgad, kad Latvijā notiks Eiropas čempionāta fināla turnīrs basketbolā vīriešiem. Dacirāna Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.